Esiet sveicināti, RTV skatītāji! Prieks ar jums tikties piekdienā! Jūrmalā plāno izbūvēt jaunas un mūsdienīgas pieturvietas, kuru izmaksas lēsts ap 2,5 miljoniem eiro. Jūrmalnieki uzskata, ka tā ir neliederīgi tērēta nauda. Par to šovakar stāsts. Ielūkosimies arī grāmatā, kas atklāja karostas noslēpumus, un stāstīsim par mājas restorānu kustību Latvijā. Jūrmalnieki jau drīzumā varētu tikt pie jaunām sabiedriskā transporta pieturvietām. Par to, kādām tām būtu jābūt, gan viedokļi atšķirs. Metu konkursu uzvarētājs skices, kā nefunkcionāls, jau nokritizējuši Facebook lietotāji. Tur pretim jūrmalnieki uzskata, ka pirms domāt par jaunām autobusu pieturām, jāiepērk lielāki autobusi, jānovērš regulāra peļķu izveidošanās pie gājēju pārējām un daudzas citas svarīgas lietas. Par šo tematu interesējās Sandra Leitāne. Jūrmalā ir vairāk nekā 200 pieturvietu, kuras būvētas pirms apmēram 20 gadiem un savu laiku esot nokalpojušas. Tāpēc Jūrmalas doma izsludinājusi metu konkursu un iecerējusi izbūvēt jaunas un mūsdienīgas pieturvietas, kuru izmaksas tiek lēstas ap 2,5 miljoniem eiro. Tomēr izrunātie jūrmalnieki uzskata, ka tā ir neliederīgi tērēta nauda. Pašreiz pilsētā vienotā stilā uzstādītas četru veidu pieturvietas. Visbiežāk sabiedrisko transportu pasažieri var gaidīt pieturā, kas aprīkots ar solu un nojumi. Vai sargā no lietus vēja ir ērtas? Nē, nu nesargā ne no lietus, ne no vēja, jo mums pūš vējš un lietus līst no visām pusēm. Bet nu kā ir, tā ir labi, ka vismaz ir kaut kāds jumtiņš. Vietās, kur mazāk braucēji, jumtiņa nav un dažkārt nav arī sola. Atsevišķās vietās, kā piemēram pie pilsētas domas, gan pieturvietā aprīkoti nevien ar nojumi, bet arī ar stikla sienām. Nu, ir vairāk nekā 200 pieturas un ņemot vairāk, ka pilsēta ir diezgan gara, līdz ar to viņas arī dažādas ir un dažādi aprīkotas. Tagad domnieki nolēmuši, ka pieturvietas, kas no lietus nepasargā pat vislabāk aprīkotajā variantā un turklāt vairs neatbilstot laika garam, bet tikai bojājot pilsētas tēlu, jānomaina pret jaunām. Tas ir vairāk nekā 20 gadus, jā, un šobrīd pilsētā tā transporta pieturas ir viens tāda, nu, kā pilsētas arī vizītkarte. Līdz ar to tas konkursa mērķis bija izstrādāt metu, kura māksliniekiem, arhitektiem būtu iespēja kādu viņu redzējumu redzēt pilsētā nākotnē, kādas šīs pieturas varētu izskatīties. Metu konkursā par labākajām atzītas četru autoru skices. Pirmās vietas ieguvēja redzējums par pieturvietām jau paspējas raisīt karstas diskusijas Facebook profilā Jūrmalas Latvietis, gan par to, ka firmas īpašnieks ir pietuvināts domei, gan arī par potenciālo pieturvietu funkcionalitāti. Un bez šaubām, jā, nu, viens no tiem vērtēšanas kritērijiem arī ir šī funkcionalitāte, bet tajā pašā laikā nu, arī jāsaprot, jo mēs lielākus izvirzam, teiksim, tos funkcionalitātes, jo tādā veidā mēs arī sadārdzinām. Nu, konkursa laikā tika meklēts tāds kompromiss, jā, starp to, starp arhitektūru un funkcionalitāti. Pilsētas ielās uzrunātie iedzīvotāji gan visi kā viens uzskata, ka Jūrmalā ir daudz citu lietu, kur ieguldīt līdzekļus būtu daudz liederīgāk. Manuprāt, vajag nopirkt normāls autobuss, lai cilvēki varētu braukt ar autobusiem un pēc tam domāt tālāk kā pieturs, jo pietur man neaiznesīs uz bulduriem uz darbu un vakarā mājāt. Ziniet, šeit Kauguros pieturvietas mani apmierina, bet neapmierina autobusi. Tie ir pārāk maz. Agrāk bija labi lieli autobusi. Tagad palikuši tikai divi lieli autobusi un runā, ka no jaunā gada arī tos noņemšot. Man ir kaut kā liekas, ka ir daudz kas svarīgāk uztaisīt. Kaut vai firma, kura mums labo ceļus, saucās Liktenis, un tad viņai katrā pieturā, kur ir cilvēku pārēji, ir kaut kā neveiksmīgi rodās tas, kad ir ūdens. Teiksim, pāriet pa to nozīmē, to vietu nav iespējams, ir jāiet līdz pusceļam un tad jāmēģina uz vienu uz otru pusi. Ja? Pie mūsu mājas arī skolas 57 gadiem ir jāpāriet peļķie, neviens viņu nevar aiztaisīt siet. Kur jūs, prāt, labāk naudu izlietot? Labāk veselības aprūpē.
Jūrmalas doma skaidro, ka pašreiz esot sadalīts vien balvu fonds 8000 eiro apmērā, bet kad un kādas pieturvietas tikšot izveidotas vēl neesot zināms. Vismaz nākamā gada budžetā šim nolūkam finansējums netikšot paredzēts. Turklāt nolikums pieļaujot arī korekcijas iesniegtajās skicēs. Jāpiebilst, ka Latvijā nav vienotu standartu pieturvietām, līdz ar to gan dizains, gan funkcionalitāte ir atkarīgi tikai no žūrijas, būvvaldes un mākslinieku redzējuma. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Šodien atklāšanas svētki atzīmēti grāmatai Noslēpumainā karosta. Tās autori uzsver, ka grāmatas iznākšana tagad ir aktuāla, jo novembrī aprit tieši 100 gadi kopš Latvijas brīvības cīņām, kuru Noris karostā aprakstīta vienā no grāmatā iekļautajiem stāstiem. Viens no grāmatas autoriem Andželas Remes stāsta, ka ideja rakstīt par militāro pilsētu karostu ieteicis rakstnieks Ēriks Hanbergs un izdevniecība Latvijas mediji. Remes piekrīt, jo jau iepriekš bijis apkopojis materiāls par karostā 1919. Gadā notikušajām cīņām pret Bermonta karaspēku. Kā otru autoru pieaicinājis vēstures pētnieku un karosts gidu Juri Raķi, kurš lepojas ar milzīgu vēsturisku fotogrāfiju kolekciju, turklāt viņa pūrā ir daudz sulīgu stāstu par militārās pilsētiņas vēsturi. Lielākā daļa jau no tiem visiem notikumiem, nu, izņemot tos, kas bija 100 gadus atpakaļ, jā, tie visi ir paši piedzīvoti. Padomu laikā bija tāds leģendārs dzēriens šilo, latviski īlens. Nu, tas bija spirts, ko uz zemūdenēm viņš bija kā valūta. Nu, daudzas lietas varēja sarunāt tikai paņemot, zinām, tilpumu trauku līdzi. Nu, tad arī no vēstures faktiem, kas tad tas šilo ir un kāpēc viņš to nosaukumu dabūja. Nu, kaut kā tā. Tas tur ir aprakstīts, jā? Tas tur ir aprakstīts. Kādi tik visādi personāži tur nav? Un kādi tik visādi notikumi nav? Un tad sākam domāt, ka tas ir jādara viss zināmas. Ņēmam par tādiem posmiem un tādas atsevišķas gadījumus, ko nezina, kas varētu interesēt. Grāmatā aptverts laika posms no 19. Gadsimta beigām, kad par cariskās Krievijas naudu sākās karosts būvniecība un beidzot ar mūsdienām. Grāmatas lapusēs rosās gan Krievijas cars, gan lidotājs Herberts Cukurs, Molotov-Ribbentropa pakta parakstītājs Joachims von Ribbentrops un citas karostā dzīvojušas vai to apmeklējušas personas. Mēs vēl paši neapzināmies to karosts lomu, kādi tā ir bijusi gan Liepājas, gan Latvijas vēsturē. Ļoti liela loma bija. Mēs jau 50 gadus gandrīz neko nezinājām, kas tur notiek. Vai tur ir ātomu kodolienoču, vai nav uz tām zemūdēmenēm, vai kodolu zemūdēmenes, vai nav. Viņš neko nezināja par to karostu, kas tur. Abi autori uzsver, ka visi karostas noslēpumi vēl nav atklāti, un grāmatā iekļūst tikai daļa tās krājumā esošo stāstu. Tas apjoms jau ir, nu tad iznākt kopoti raksti. Ines Ķester, Elvijs Puķēvits, Saigars Breč, TV Kurzeme. Un tagad iedomājieties lauku sētas ainavu. Noteikti bieži vien tajā redzam šķūni, kas glabā gadiem uzkrātas mantas. Un tomēr tas nav tikai šķūnis, tā ir vieta, kas var potenciāli būt svētku noris vieta. Un par to arī mūsu nākamais stāsts. Meklējot veidus, kā attīstīt turismu pakalpojumu piedāvājumu reģionos, tiek realizēts projekts, kas attīsta mājas restorānu kustību Latvijā. Par to plašāk kolēģi Dati Siliņu. Es esmu atbraukuši uz mana vecvectēva dzimtas mājām, uz biķu mājām, kas vēsturiski saucās kā kalna biķi, kaut gan mēs daļai esam arī kalnā. Un šeit mēs saimniekojam jau pāris gadus un ceram šīs mājas atjaunot un ienest šeit ļoti lielu dzīvību. Anna un Gati Zēliņi no Tomes pagasta piekrituši izaicinājumiem piemāju šķūni uz dienu pārvērst svētku norises vietā. Partnerība Zied Zeme realizē starptautisku projektu, kas sniedz iespējas vietējiem mājražotājiem un saimniekiem nozares profesionāļu vadībā izmēģināt spēkus mājas restorānu organizēšanā. Tādējādi motivējot radīt un piedāvāt arvien plašāku pakalpojumu klāstu reģionos. Mums iekšā visu laiku kaut kas tā kā kņudina, ka šeit tā kā vajadzētu kaut ko
atjaunot, iesākt kaut ko darīt liederīgāku, kaut ko priekš sevis tīkamāku un citiem baudāmāku. Līdz ar to šis piedāvājums īstenībā nāk no vienas puses tieši laikā, bet no otras puses ir tāds ļoti liels stimuls un spēriens kustēties un darīt lielus darbus ļoti īsā laikā. Kā norāda Ziedzeme projektu vadītāja Iluta Jansone, šis jau būs otrais no kopā plānotajiem 8 mājas restorāniem. Salīdzinot ar pirmo, kas tika organizēts Muižas ēkā, šoreiz izaicinājums būs tieši norises vieta. Mēs mēģinam salikt kopā tādu klasisku latviešu, kuram ir lauka īpašums, starta komplektu. Tas ir šķūnis, kur ir skāris laika zobs, kurš ir piekrauts pilns ar viskaut ko. Un mēģinam viņā uzbūrt tādu sajūtu un pasākuma epicentru. Radīt siltas sajūtas augstā laikā. Arī tad, ja no debesīm nāk lietas un horizontālais lietas, tajā pašā laikā tik galā. Tas priekšmets, ko mēs gribam parādīt šoreiz, ir tas, ka jebkur var uzbūrt svētkus. Un otrām kārtām, ka Latvijā vasara ir labi, ja 3 mēnešus, bet pārējos 99 mēnešus mums ir jāpielāgojas un jāturpina darboties. Projekta dalībnieki ir ogres sapriņķa mājaražotāji, kas projektā piedalās gan ar savu produkciju, gan darbojas pasākuma komandā. Daļa no dalībniekiem kopā ar šefpavāru Juru Latišēnuku rūpējas par ēdiena pagatavošanu, savukārt otra daļa kopā ar dekorātori Baibu Prinduli Renci nodrošina pasākuma noformēšanu. Forši, šķūnis. Tagad varbūt mazāk aktuāli, bet pirms pāris gadiem viss kāziņš tā notika. Tā ir tikai omītēm trauma. Nu, jo visām omītēm liekas, ka mazbērniem vajag ārkārtīgi skaitas kāzes, un tad viņas ienāk šķūni un saka, nu tā kā mūsu jaunībā, vai tiešām jums nebija naudas bērniņi. Nu tā, bet man liekas, priekš radošas platformas ļoti forša vieta. Annas un Gata ugunskristības jau pavisam drīz, 13. novembrī, valsts svētku noskaņās, kas šoreiz tiks caurvīts ar Annas ģimenes dzimtas stāstu. Un iespējams nākotnē Kalnabeķu šķūnis papildinās vietējā Tomes pagasta kultūras un sabiedrisko dzīvi. Man liekas, ka nav nekā tāda, ko nevarētu izdarīt pa lielam. Galvenais jau ir gribēt un darīt, jā. Un tas 13. novembris, jā, mēs gaidām ar nepacietību. Nu, daudziem zinām šādi šķūnīši ir, un viņi jau tur sapņo. Nu, tad vācat ārā šķūnīšus. Vācat, nesat, jā, tas ir pirmais darbiņš. Ieteikt to darīt siltā laikā, jo ir visādas lietiņas sakrājušās, ko sadedzināt vai pārlikt garāžā, piemēram. Un es domāju, ka katros laukos ir viens kārtīgs materiāls, ko izpētīt. Un tikai gribēt vajag, gribēt un darīt. Dats Siliņa, Artis Supe, Ogres apriņģa ziņas. Domāju, ka piekritīsiet, ka šī nedēļa ir bijusi notikumiem bagāta. Piedzīvotas Lietavas un plūdi un aizvadīts ārstu streiks. Šie temati ir plaši apspriest arī sociālajos medijos. Ko tad cilvēki raksta un kādas diskusijas tur aizījušās, to apkopojas mans kolēģis Elvis Krastiņš. Es sveicinās. Atkal interneta apskats. Sāksim ar ceturtdienas svarīgākajiem notikumiem un proti mediķu streiku. Šis notikums rezonējās arī Latvijas interneta vidē un bija skaidri redzams, ka lielākā daļa solidāri iestājās un atbalsta mediķus. Atalgojuma problēmu komentējis ir bijušais Rīgas Sedeņu universitātes rektors Jānis Gardovskis. Viņaprāt, ārsta algai par vienu slodzi būtu jānodrošina vidusšķiras augstākā slāņa dzīves līmenis. Tikmēr Twitter lietotais Reinis bija ievērojis, ka mediķu streika laikā Rīgas ielas ir tukšas. Loģisks secinājums, ko var izdarīt, ir sastrāgumus rada mediķi. Pārējam pie Tetra. Tie, kas nezin, Tetris ir datorspēle, kuras uzdevums ir krītošos kauliņus salikt kārtīgi pa līnijām, tā iegūstot punktus. Tomēr jau kādu laiku interneta vidē popularitāte ir ieguvis Tetra izaicinājums, kur dažādi uzņēmumi, institūcijas, nevalstiskās organizācijas un kopumā darbu darītāji publicē foto, kuros parāda visu aprīkojumu, kas tiek izmantots, lai pildītu darbu pienākumus. Šajās fotogrāfijās redzami dažādu profesiju pārstāvji – tīčers, koledžu studenti, autorālie ekipāža, sapieru vienība, Londonas neatliekamās medicīniskās palīdzības brigāde, Indonēzijas gaisu spēku vienība, arī observatorija ar visiem darbiniekiem, visbeidzot arī mūsu kaimiņi igauņi, ir izrādījuši savu kuģi ģenerāli Kurvīti,
helikopteri un visu pārējo inventāru. No Tetra pāriesim uz kosmosa izpēti. Šī nedēļa Latvijai kosmosa jomā bijusi visnotaļ bagāta, jo valdība ir atbalstījusi Latvijas dalību Eiropas kosmosa aģentūrā, kā asociētās dalību valsts statusā. Jāsaka, ka par šo vēl jānobalso arī Saimai. Tomēr, ja balsojums būs pozitīvs, tas nozīmēs, ka Latvija varēs piedalīties Eiropas kosmosa aģentūras projektos un citās aktivitātēs. Manuprāt, diezgan forši, bet tas tālākā nākotnē. Tomēr, pavisam drīz, Lāču plešu dienā, Latvijā varēs vērot Merkūra tranzītu. Tas nozīmē, ka uz Saules diska būs novērojama šī planēta. Iepriekšējo reizi šī parādība bija novērojama pirms 3 gadiem, bet nākamreiz to varēs redzēt tikai 2032. gada 13. novembrī. Tāpēc, ja vēlaties novērot šo parādību, tad Lāču plešu diena ir jāatzīmē kalendārā. Un noslēgsim šo apskatu ar plūdiem. Nu, protams, to, kas notiek Latvijā, būtu grūti salīdzināt ar plūdiem, kādus mēs varam novērot kaut vai Āzijas valstīs. Bet šādas tādas nērtības, neapšaubām, šie dabas niķi rada. Tā, piemēram, Daina Roze savā Facebook kontā bija ievietojusi video, kur redzams, kā Rūjas upe ir, tā teikt, izplatusi savas aprises. Vietu, kur mums ziņoja par aplūdušu ceļu, devos arī es. Esam tagad pie Kurģemes, kas ir starp Limbažiem un Salacgrīvu. Jā, kā redzam, viss ceļš vairāk gan nav aplūdis. Aplūdus ir tikai viena daļa, kas ir norobežota ar šiem te speciālajiem ceļuzīmēm. Un ir uzbērta visam svaiga šķēmba. Lai gan viņa ir mīksta, tomēr mēs redzējām, braucot uz šajieni, ka šo ceļa posmu šķērso arī satiksmes autobusu. Tas viss šonadēļai. Paldies, ka skatījies, un uz tikšanos! Ar Elvi internetu apskatā tiksimies atkal nākamu piektdienu, bet nu man laiks no jums skatītāji atvadīties novēlu patīkams un izdevušās brīvdienas, un uz tikšanos atkal pirmdien. Atā!